Visiem šajā video parādīšu, kā mēs uzstādām Delphin Proxy serveru, kāpēc viņš nepieciešams, lai vairāki cilvēki no vairākām vietām varētu pieslēgties konkrētam veikalam, vai, piemēram, jūs vēlaties izveidot vairāk par vienu veikalu savu datoru, vairāk tas nav nepieciešams pirkt atsevišķu datoru, atsevišķu internetu. Tagad mēs to visu varam izdarīt uz vienu datoru no jebkuras vietas. Tā kā skatieties video un pastāstīšu, kā mēs uzstādām programmu un kā mēs uzstādām proxy serveru. Pirmais, kas jums jāizdara, jums jānolādē programma. Programma mums saucās Delphin Anti. Viņu var atrast iekšā Google, bet vieglāk jums būs vienkārši iet iekšā šajā video description YouTube un atrast linku, kas jums nosūtīs uz konkrēto mājaslapu. Šī programma ir pilnībā bez maksas, tādā stadijā, ko mums vajag, pēc tam es pastāstīšu par visu maksas pasākumu, ko mēs varam iegādāties vēl papildus, bet līdz 10 veikaliem uz vienu datoru īzī nav problēma, tas ir bez maksas. Pirmais, kas jums aizdara, jums vajag iet iekšā un uztaisīt savu profilu. Jūs piežat šeit publishing app. Šeit mēs aizpildām visu nepieciešamas datus, atceramies Telegram un promo kodu mēs neievadam. Mums nav viņš nepieciešams, tad spiežam Sync App un uzspiežam Download programmu. Kā mēs viņu nolādējam, izvēlamies vai mums Windows vai Linux vai Macintosh, spiežam virsū, nolādējam. Tad jums atliek ieinstalēt viņu uz savu datoru. Kad viņš ir ieinstalēts savu datoru, re mums rādās tā Delphin programma, spiežam vienkārši virsū. Šeit viņš visu sarakstīs un viņš man automāts ielogojas iekšā, jums prasīs ielogoties. Jūs ielogojaties un jums parādīsies šitāds ekrāns. Šie ir visi mani veikali, kas ir uz viena datora. Šeit ir proxy serveri, kas ir pieslēgti uz konkrēto veikalu. Un šeit mēs redzam, ir atsevišķi proxijas, ir visādi bookmarki, extensions, ko mēs arī liksim virsū, users, API, viss kaut kas. Bet mums sākumā ir nepieciešams tikai browsers. Kad mums ir uzplašināts browsers, mums ir jāizveido profils priekšveikali. Kā mēs to darām? Uzspiežam create profile. Un šeit mēs ierakstam vienkārši kaut kādus Etsy būs testa. Šeit pie tagiem Etsy jūs varat rakstīt, jūs varat nerakstīt. Un šeit ļoti svarīgi, šeit mēs atzīmējam, kas mums pa datoru ir. Man ir Macintosh, šeit atzīmē Macintosh. Šeit jūs šo neizdarīsiet. Etsyam būs iespēja jūs atpazīt, ka jūs izmantojat proxy. Tā kā šis ir tāds, ko mēs izdarām, lai viņu neatpazītu vispār. Uzspiežam Macintosh, spiežam Create. Un redzēt, man parādījās veikaliņš. Ko mēs darām? Ja jūs nevēlaties likt nekādu ārzemju proxy virsū, lai jūs rādītos piem ārzemēs un tā tālāk, vai pie reģistrācijas, ja jūs negribat uzreiz citā valstī reģistrēties, jūs jau varat sākt darbu, spiežam Start. Redziet, viņš man atver jaunu browserī. Šeit es ieiešu etsy.com. Viņš ir pilnībā tīrs browsers un varam sākt darboties. Nekas grūts. Šeit redzēt, mēs varam piedestrēties un tā tālāk. Jūs vēlaties vēl vienu veikalu. Spiežam atkal pulsiņš. Atzīmēm parametrus un redzēt, kā man daudz veikalu. Kas tālāk?
Ja jūs vēlaties uzlikt, lai jūs piemēram rādītos kā šeit, no Amerikas, jums ir jāiegādājās pats proksijas tas pieeja, kur viņu mēs varam iegādāties, ir tā mājaslapproksijas.lr.com, descriptionā arī būs. Ja jūs iesiet caur linku vai izmantosiet diskontu kodu, kas ir aprakstā, jums pirmajam pasūtījumam būs 30% atlaida vai 10% nākamajam. Tā kā izmantojam diskontu kodu, tad, kas mums šeit tāpat ieņem iekšā, pieregistrējamies. Kad jūs esat iekšā, tad, kas mums ir tagad jāizdara, lai uzliktu, mums ir jāgādājas proksijas. Kā mēs to izdaram? Uzspiežam online marketplace un izvēlamies ECIS. Tad šeit mēs augšā varam izvēlēties, no kādas valsts mēs vēlamies būt. Es atzīmēšu piemēram Kanāda. Vienunieciņš un spiežam buy. Tad, ko mēs šeit darām, tā pārbaudām rentālu periodus, uz cik ilgu laiku jūs vēlaties paņemt to proksiju. Viena nedēļa, vairāk mēneši, var vēl paņemt uz gadu un jā, uz gadu tas ir maksimums. Es kā testā paņemšu vienu nedēļu. Un tad šeit mēs atzīmējam user and password, šeit ierakstam mūsu e-pastu. Un šeit mēs izvēlamies payment metodi. Payment metodi es vienmēr ņemu Visa Mastercard. Tad šeit mēs redzam have any coupon un šeit ierakstam mūsu discount kodu. Un spiežam submit the order. Tad ievedam mūsu kredītkartes informāciju un spiežam pay now. Un šeit mums jāuzgaida pāris minūtes, kamēr mums atnāks uz mūsu e-pastu mūsu pieeja. Jāatnāk šitāds e-pastiņš, proxy list. Jums atnāk šitāda informācija. Mums viņam ir jāievad iekšā pašā Delfīnā. Kā mēs to darām? Uzspiežam proxies un uzspiežam plusi. Un šeit jums ir jāievada pēc šī parauga proksijas. Kā mēs to darām? Skatāmies. Pirmais ir IP adresīte. IP adresīte mums ir šīs your proksija. Ievadam iekšā. Tad izmantojam divu punktu. Un nākamais mums ir gates. Šeit ir 8000. Mūsu gadījumā ir šīs ports. HTTP. Kopējam un ieliekam. Un tad mums atkal divpunktnieks un logins un password. Mūsu logins un mūsu password. Kad tas viss ievadīts ir, viņam kodam jāiespēstā spiežam add. Un es viņu atzīmēšu tā. Es iešu iekšā. Un šeit tas name nosaucam vienkārši Kanāda. Proksijas kaut kas tāds priekš seviem, lai jūs nesijukt vienkārši. Tā. Un ejam atpakaļ, izvēlamies veikalu, edit, un saved proksijas, un izvēlamies Kanāda proksiju. Un tas arī viss. Spiežam save. Šeit varam refreshot, redzēt, Kanādas proksijas ir pieslēgts. Vienmēr čekojat lejā. Šeit health status un dashboard jūs varat redzēt kārtējas updates. Šeit ir diezgan bieži tas updates notiek, tā kā pačekojam un updateojam laicīgi. Kā mēs varam pārbaudīt, vai proksijas izstrādās, tā Google Maps varam iet iekšā. Pārbaudīsim, kur mēs atredzēt, mēs šeit atrodamies jau Kanādā. Tā kā šeit varam uzspiešu šeit uz GPS un uzspiešam allo. Vēl vienu parādīšu, kā mēs uzliekam aplikāciju mūsu, lai jūs varat importēt preci. Šeit es uzspiedīšu stop.
Es beidzu šeit darbu pie šī veikala. Es varu uzspies pēc tam nākamais. Ar šo programmu vēl ir plus tāds, ka jūs esat darbā jums viens dators, mājās ir cits dators, un jūs varat vienkārši iet iekšā darbā nolādēt arī proxy, iet iekšā, jums tikai ielogojās. Un jums viss proxy, viss strādās. Tā kā mēs šo visu uzstādām kā uz Facebook profilu. Tas pats jūs ielogojaties, jebkurā citā platformā, jums tāpat rādīsies jūsu vēstules, jūsu draugi, jūsu posti. Tā kā. Kā mēs uzliekam aplikāciju, uzspiežam extensions, app.yourgreenhouse. Tad mēs uzspiežam My Profile un Settings. Uzspiežam Download un arī jau nokopējam kodi. Remums tas zip jau ir gatavs nolādēts, iem iekšā, uzspiežam plus upload file un šeit upload zip file. Iem iekšā downloados un uzspiežam un create. Tā nosaucam, tas ir YPH, APP. Jā, kad tas viss ir. Atceramies šis, redziet, šeit viņš uzliekās uz visām mājaslapām. Tā kā tas extensions man būs uz pilnībā uz visiem šiem proxyiem, kas man ir saglabāts. Tad ielādējās, spiežam start. Un redziet, pēr burtiņš mums aplikācija stāv. Iekupējam tikai kodiņu. Un tas arī viss. Nekas grūts. Mēģiniet, lai izdodās. Un ir kaut kāda problēmas, rakstiet. Tā kā lai veicās.